SMS kredit LV piedāvā mūzikas ierakstu gada balvas zelta mikrofons. Kategorijā Alfas gada dziesma izvirzīti. 1, 2, 3. Normunds Rutulis. Surf. Carnival Youth. Bīstami vārdi. Dzels vilks. Escape. Dagamba un Aminata. Debesis iekrita tevī. Prāta vētra un mjūzīt. Heartbeat. Justs. Atkal klāti rīts. Miglas rīts. Intars Busulis. Es tev, otra puse un Antrasta Fecka. Tepat Dons. Pasaules stāji Lauris Reiniks. Ģenerālsponsors SMS kredit LV. Nobalso par savu gada dziesmu tiesniecības parkā Alfa un 28. februārī skaties koncertceremoniju kanālā LMT. Jo mūsu mūzika ir mūsu zelts.